Et donc j'avais pas vraiment le terrain. Darbi pie trešās un ceturtās kārtas. Pirmā jūdzē kārtā arī dokumentācijas sagalvošana, jūšu lotošanas, arī ir finiša saistnēja, pēdējās uzmērīšanas. Kā tā tas darbs arī turpinās ir, runājot un pēdējos punktos, vietu, kas ķerpjas prospektu tā nosnīdēja, tikai upris, tātad atraudot satiksmiem. Tajā vietā tur ir jau arī kaut kādi risinājumi tehniskie, paredzēti, lai varētu šo problēmu novērst un drošākai paņēmīni. Tāpat tagad dienas ir uzdots apskatot kārtību galreiz arī grants, vajadzīgajās vietās arī nogreiderēt un, protams, arī avārijas visi nedrīkst pirms dienas budžeta iespēja robežās, kas sermontēs. Nepieciešams sasaukt, varbūt ir jākārtas sēdi, lai varētu
labiausiai žinoma į tą vasarą. Tātad sociālā māja komisijas sastāvā nolikumā šis lēmuma projekts ir šodienas darba kārtībā, tātad tiek iebilsts sastošajos noteikumos. Par pilnvarojumu saskaņot Dobras Kesas ūdens objektu ūdens krātuves ekspluatācijas noteikumus, paskaidrot, ka pēc 19. jūnija tika arī uzsākts darbs pie tā, ar komunālās nodevas vidas speciālisti tika jau skatīti jautājumi, lai varētu tālāk saskaņot ar kas īpašnieku. Diemžēl rombūtnes laikā, to manas kurbūtnes laikā šo darbu neviens nebija turpinājis, tā kā tagad es droši vien atkal pieķeršos klātu jautājumu un turpināšu piesāktā. Tātad nākamie ir arī saimnes nomas līgums. Mums nomas līguma trīs ir nosūtīta pasta atbildes no saņemtas un uz aicinājumiem nenāk. Tā iekšējā audita rezultāti iepirkuma jomā pašvaldības administrācijā ir uzdodas izpilddirektora vietniekam nodrošināt iekšējā auditā ziņos neko ieteikumu ieviešanu atbilstoši. Priekšsēdētājs tur no ieteikuma ieviešanas grafikams, ka es saprotu, ka liela daļa no šiem ieteikumiem ir ieviesta un iepieviesta, kā process virzās uz priekšu. Nu, pārējie ir diezgan tādi kārtīles rekonstruktīvi, tādēļ metakonkurs mums. Par tālku nodrošinu bezatlīdzības lietrošanā biedrībai patriotiskās audzināšanas militārās funkcijas rola. Es saprotu, ka meija kungam vienu mēnešu laikā bija jānoslēdz līgums par nedzīvo tālku nodrošinu bezatlīdzības lietrošanā biedrībai, bet es saprotu, ka tur nav kaut kādu vienošanās panāk, un tad ar to līgums nav noslēdz. Par līgumu nosacījumiem. Mazliet sīkāk komentāri, lai es tādu nebūtu. Tad ir kodā. Arī atklāt izpildu kungam. Principā ir ļoti daudz īpašu, kas piedara Voksnava pašvaldībai, kas izlēmumā ir ļoti bezatbildīgi, ļoti daudzām sījāt kompānijām, fiziskām personām. Kā viens no piemēriem, kas ir sījāt kompānija Orions, kas principā izrējās 30 darbības gadiem, tik 37 gadām. Tādā sakarā jautājas, pirmkārt, lai izpildēt tos kopā sadarbībā cieši ar būvālu, pašvaldības policiju veic šo īpašumu apsekošu, administrīvo protokolu sastādījuši, vai tiek ieteikums formāts tādās, pirmkārt, ka tomēr būtu nepieciešams, lai šo jautājumu spēlēt kārtībā trīskāršot vai pieskāršot to ekstra īpašu nodokli, jo konkrētā gadījumā ir investors tam iet. Viņiem kāpēc nepiesot pašvaldību, lai būvēt daudzstāvu mājas, veidīgas pilsētājas, ir Meža prospektā, tas UPB birojas. To apliecinu ar mani priekšsēdētāju kungu, vietnieku, mēs visi tās turnāt bijām. Tiešām šā apliecinu par finansēju vēl daudz investoriju, kas nāk tiešā pūdē. Tas būtu darba, bet tas būtu attīstīt kaut kādu. A kas to ikdienā nodarbas, tos jautājums? Ar tiem īpašumiem, kas piedēja pašvaldībai, bet kuri ir bezatbildījā lietošanā. Tas ir Meža prospekts, jā, Orion. Tur cerēks tā vienpats, tas šodien dēļ dabūt to cerēks, kur 11 objekti ir. Meža prospekts. Ar šādu, teiksim, īpašumu, ja ir runa par sakopšanu un uzturēšanu, ar šādiem jautājumiem nodarbojas uzmanot pašvaldības policiju. Un varu teikt tikai to, ka tiešām regulāri un visu laiku notiek darbs un braukāts ir par visu Ogres novadu un visā Ogres novada teritorijā tiek tikuši sastādīti protokoli. Konkrēti runājot par šo adresi, es jums tagad nevarēšu atbildēt, tādā gadījumā man tas ir jājautā. Un ja ir jautājums par to, kad var uzlikt krīskāšu nekustamā nodokļu,
ir līkumi šādam īpašumam, tad, nu, es vēl izpildīju, ka būs tas cilvēks, kas varēs jums palīdzēt. Tomēr tas aizstiešiem noteikumi jāstrādē plumai, un tādā veidā jāresim šis jautājums. Viens jautājums, ka šņemam Upes prospektu visā garumā. Katra otrā ēka, gan zelta liepa, iekšā tur spinies, gan ēka pie novada kultūras nama, kur priekšā vecā augludzēsēja spinieri, ārklās kāds izskatās. Un jūs man sakat, ka dzīvotā šeit pilsētā, kur tieka regulāra veikas darbs, kas prasīja ražošu sanāk no tādu no protokols, kur divu mēnešu pēdējos ir sarakstīt. Man tāda informācija nav, kur veikas darbs. Es domāju, runa divās tādās plāknēs. Pirmā, tā ir vizualizācija mūsu pilsētai, tā seja, kad tas centrs. Un otrais, ko cerīgs, bija pacēlis jautājumu. Visi līgumi, kuri izdomāti nekustamies īpašums vai zemes gabali, kas piederu šodien pašvaldību, un bija iznomāti un līguma parakstīt kaut kādu mērķi, lai saprast tas mērķis vispār saglabājās aktuāls šodien un tā tālāk īmogos tas tāds, kas tas teks, ka tas ir. Varbūt papildinot uzņēmēju teikto, mums ir iespējams palūt šādu informāciju, cik tad pašvaldības šādu īpašumu ir iznomāt, uz cik gadiem, un kāds ir šis līguma priekšmets katrā no šiem līgumiem, vai tas tiek realizēts vai netiek. Bet runājot par pilsētas noformējumu, man arī es jau no aprīļa runāju par vienu tēmu, varbūt tas ir savā veidā sīkums, un tomēr tie ir 11 afišu štabi, kas ir dogrē privatizēti un pieder firmai, un mēs jau nezinu, cik mēnešus nevaram šo firmu sameklēt. Un šeit es gribu mazliet arī publiski teikt, ka es uzskatu, ka nepietiekami strādā mūsu juridiskā nodaļa, jo mēnesi atpakaļ Stefānijas kundze apgalvoja, ka jādodas uz Jēkabpils arhīvu meklēt, kam šie afišu štabi ir iznomāti. Divas nedēļas atpakaļ domas bija citas, ka tomēr uzņēmumu reģistrā jāmeklē. Šeit būvvalde strādā, šeit mākslinieks strādā, un patiesībā jau 6 mēnešus mēs nevaram noskaidrot, kam pieder 11 afišu štabi pilsētā, kam mēs viņus esam atdevuši privatizācijā un kas par viņiem atbildēs. Un arī no pašvaldības policijai vairāk kārtīgi aizrādīju šo jautājumu, cik tad ir šie te akti sastādīti, bet šobrīd ir vienkārši, mēs nevaram atrast, kā viņi pieder. Bet domāju, ka afišu štabi ir tāds pilsētas seja, un man arī ir kauns, ka uz pilsētas svētkiem viņi ir vienkārši tādi, kā ir. Tā kā, nu, tas ir papildinājums par pirmieriem lokos. Paldies! Es arī labprāt gribētu zināt par to, kādi ir šie te nekustamie īpašumi, kas ir iznomāti un kas netiek pienācīgi apsaimniekot, un vai mēs kopīgi varētu lemt, kā tālāk, un vai tas ir iespējams, un uz kādiem nosacījumiem, lai mēs varētu sakārtot šos jautājumus, jo, kā Zirglīša kungs minēja, tas patiešām, manuprāt, ir nolaidīgi, ja netiek pildīts līguma nosacījumi, ja tas tā ir, es nevaru patreiz neatceros, par konkrētu īpašumu iznomāšanu, kura šis te iznomātājs pats nepilda uz nosacījumus un arī nav iespējas nekādas citas darbības veikt. Tā kā es domāju, ka tas noteikti ir jādara, un tas ir domas uzdevums, un tā kā lūkšu informāciju gan par šo, gan par citiem īpašumiem un arī kopīgi lemsim. Bet es neapšaubām gribu arī atlūzēt jautājumu par tā saucamajiem graustiem pilsētā, un man ir ļoti žēl, ka šis darbs ir apstājies, un graustu komisija ir likvidēta. Tad bija šis jautājums, es arī balsoju pret to, ja es uzskatu, ka mūsu pilsētā vēl ar vienu tādu graustu ir, un ka šeit komisijai bija jāturpina šis darbs, varbūt citā kvalitātē, tam es piekrītu, bet tā kā tad mums būtu jālūt kopīgi par šādas komisijas atjaunošanu, darbu turpināšanu, un ka tiešām šo īpašumu īpašnieku atrašanas vai sakārtošanu, tas jau ir tālāk speciālisti jautājums, bet es uzskatu, ka tie šī jautājuma ir jāstrādā, un tas tiešām ir aktuāli mūsu pilsētā. Šis
šo informāciju es saņēmu pēc personīgā lūguma, es vienkārši nezinu, kāpēc tehniski nav aizsūtīt visiem deputātiem šī informācija. Tur bija konkrēti gadi, noslēgšanas termiņi, līgumi, tā visa informācija. Mani pieņemti ir aizsūtīt visiem deputātiem. Tomēr aktuāli visiem deputātiem varētu turpināt. Patiešām gribu teikt paldies priekšlikumam, es redzu, ka viņam veicās labāk ar informācijas saņemšanu, jo es vienmēr uzrakstīju trīs deputātu pieprasījumus un neesmu varējis saņemt man interesējušo informāciju. Un pagājušā ceturtdienā, kad vispār notika ņirgāšanās par augstumu Pelmaņa kunga kabinetā uz manu pieprasījumu, es patiešām gaidu informāciju no šīs domas arī uz maniem interesējušiem jautājumiem, kas ir nepieciešami deputātu pienākumu pildīšanai. Bet, nu, es ceru, ka, ja Cepdīšu kungam veicās labāk, tad viņš arī padalīsies ar informāciju. Dārgā Pūķis kundze, jūs visi informāciju jautājumi, bet jums ir, nu, viņš visiem ir tomēr kaut kādi kārtības noteikumi. Un, ja mēs jums atbildam, kad jums ir jāsazinās ar priekšā darbietnieku, viņam brīvajā laikā jūs varat saņemt šo informāciju, jo priekš jums tiks uzvīdot speciāla tikšanās un šī informācija tiks parādīta. Tad lūdzu, nu, nevajag valkties iekšā kabinetā, vai vienkārši uzvanīt, pieteikt laiku, kad jūs to varat izdarīt, un tad tas viss arī notiksies. Normālā cilvēkā veidā. Es labprāt gribētu Helmaņa kungam paskaidrot, man ļoti patīk šī prāze. Helmaņa kungam pieņemamā laikā pārējie deputāti, protams, neko nedara, un tikai viņam pieņemamā laikā ir iespējams saņemt informāciju, kas ir uzrakstīta. Un piedodiet, tāda attieksme nekad domē nav bijusi. Un vispār ībā tā tiešām ir publiskas diskusijas svētas par attieksmi pret deputātiem tagad šajā domē. Tas būs cits stāsts. Gribēju komputēt. Tāda attieksme, nu, šī pieredze ir nākusi tieši no jums, tā kā jūs lūdzu nepārmetat, un mēs viņu nu, cenšamies turpināt, jo šādas te atbildes esmu saņēmis tieši no jūsu puses. Tā kā, nu, šeit ir lieta. Bet es domāju, ka mums atgriezmēs pie tā viena startības. Nu, mums vēl informatīvā daļā vēl ir pāris jautājumi. Lūdzu, Jāni, aktualizēt šito tēmu, jā? Es gribēju precizēt, sapratu, ka Cepdīšu kungs piedāvājās pārsūtīt kolēģiem, vai tomēr tad man to norunāt? Nē, es nepiedāvājos, tikai šeit, ka tas tehniski izpildu mehanismu un aizsūtīju visiem deputātiem šo informāciju. Paldies, sapratu. Bet, ja drīkst, Latviešu kungs varbūt viņu var papildināt ar to, kādi ir šie te līguma priekšmetu mērķi, ja tā ir tabula, tad vienkārši papildināt, nu, kam šī zeme vai īpašums nu, iznomās tas līgumi. Tehniski jau droši vien varot pat līgumus, tomēr. Nu, tas būtu pa daudz pietiek izvērstu no līguma. Paldies. Sveicināt tad tos reklāmas stabus pašvaldībai pārņemt savā īpašumā, ja nav īpašnieku un savest viņu stāvību. Mēs meklējam īpašnieku, un tas ir ļoti ilgi, ka divas nedēļas nevar Jēkabpils arhīvu un tad uzņēmumu reģistru vienkārši. Mums vajag strādāt mazliet. Juristu, lai sakārt to. Par to mēs runājam katru pirmdienu juristiem, un jau katru pirmdienu. Tālāk, jā, pagājušā veidā es izskanēju pārmetumus par apkuļas sistēmu neesamību, kaut kur mūsēs galā vēl kaut kur šo. Tāpēc es arī kaut informāciju, kā jūs varbūt nopis